Esmu Valsts aizsardzības dienesta karavīrs Bruno Stuks un atrodos Alūksnē Kainieku skolā. Rītus parasti mēs sākam ar rīta rutīnu. Sākumā rītrosmu, pēc tam sakopjam sejas, ejam brokastīs un tad, protams, rīta izvaderi. Pēc tam mēs nodarbojamies, mums kaut kādas nodarbības, kaut kādu uzdevumu. Piemēram, tagad ieroču apmācība. Tad mums ir parasti līdz vakaram šīs nodarbības. Un pēc vakariņām jau sākās mierīgāk, mēs varam pasēdēt telefonos drusciņu, painformēt sevi, kas notiek pasaulē, sarakstīties ar ģimenēm, videozvanu uztaisīt, un tad naktsmiers jau sākās. Kad es pieteicos armijā, es biju iedomājies to, ka armija būs daudz savādāk, tādā ziņā, ka būs ļoti, ļoti strikti, ka pa katru kļūdu būs lielas sekas, bet, kad es atnācu, es biju patīkami pārsteigts to, ka ļoti atsaucīgi instruktori bija un vadība bija ļoti patīkami sagatavota. Atnākot uz armiju, sapratu to, ka ir ļoti īstenībā forši. Es šajā dienas laikā esmu apguvis ieročus. Tas ir kaut kas tāds, ko nevar aizmirst. Viss, kas armijā saistīts ar izdzīvošanu, paplašinātā palīdzība, pirmā paplašinātā palīdzība. Man vienkārši ģimenē arī jau daudz kas mācīts. Pirms tam bija tur apkopt sevi, zeķis izmazgāt, jau zināju. Bet jā, tā kopumā arī vienkārši kā disciplīna. Tas jau arī tā lielos vilcienos bija, bet vienkārši tā kārtīgi tā bija. Īstenībā prasme, kas man tagad ļoti ienākus prātā, ir tāda, ka es vienkārši nepazaudēju lietas. Es nezinu, vai to var saukt kā prasmi, bet nepazaudēt lietas, tas kaut kas tāds, ko esmu iemācījies. Jā. Mans lielākais izaicinājums dienas laikā bija pirmajā mežā, kad mums bija jāpaliek tās 3 naktis teltiņā, mīnus, cik tur 6 grādos bija. Vislielākais izaicinājums bija pamosties no rīta un izkāpt ārā no tās siltās telts, no siltā, ne pončo, bet guļamais. Un tad veikt rīta apkopi, un tad augstumā tu salsti un domā, kurš tā esmu pieteicies. Es vairāk esmu sev, tā teikt, tās lietas, kas man trūka, papildinājis. Man nebija tā, ka man kaut kas trūka, bet es vienkārši savas iepriekšējās spējas esmu uzlabojis, teiksim tā. Kā jau teicu, disciplīna man ir, teikšu, tā labāk palikusi. Un arī tā griba kaut ko vairāk izdarīt. Piemēram, tagad ar berešu maršu es ļoti gribu to bereti. Savā starpā mēs disciplīnu uzturam, pasakot draugam to, ka kaut kas nepareizi, vai arī viņam palīdzot, uzlabot viņa rīcības, neuzlabojot, bet pasakot, šī tā nevar. Jādara kaut kā savādāk. Bet no instruktora puses viņam disciplīna patīk fiziskajās aktivitātēs, fiziskās sagatavotības uzlabošanā. Pumpīšu, presītes. Pēc 11 mēnešu kursa es ticamāk neturpināšu savu militāro gaitu, bet es atcerēšos šo laiku ar labu, pozitīvu skatienu.